Drosmīgi, spēcīgi, profesionāli un gatavi riskēt pat ar savu dzīvību. Tādi ir ugunsdzēsēji glābēji, kuri šodien atzīmē 153. Latvijas ugunsdzēsības gada dienu. Kā pateicība par priekšzīmīgu dienestu uzdevumu izpildi, Ērgļos aizvadīts Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes svinīgais apbalvojuma pasākums. Ikdienā bieži vien kāds skarbāks vārds, ka tas ir pelnīts, tā kā aiziet kaut kā ātrāk to ceļu atrod, bet tad, kad ir kaut kas noticis labs vai kā, tad liekas reizēm, tas nu, tā kā mazliet piemirstās. Tāpēc jau mums ir ļoti daudz gadus. Divreiz gadā mēs veicam šīs te pasākumus, mēs apbalvojam tos labākos. Jau vairākus mēnešus pirms šī pasākumiem vētījam visus kopā ar daļu un posteņu komandīriem, kā mums ir gājis un konkrēti arī viņi nāksiem priekšakumiem, kuri šie cilvēki ir, kuri ne tikai godprātīgi pelnījuši un strādājuši, darījuši savu darbu, bet kuri ir pat vairāk nekā to prasa ņemot apraksts. Kā viens no labajiem piemēriem, Ērgļu posteņa vīri, kuri ārpus darba pienākumiem tur rūpi par dienesta transporta līdzekļiem, kuru apkopi pat servisi labprātāk atsaka. Par laimi jau drīzumā plānots veco tehniku nomainīt pret mūsdienīgu. Šī gada izskaņā, ja viss mums ir pareizi pēc līgumiem, tad uz novembra mēnesi šeit vajadzētu būt jaunai, lielai, jaudīgai ugunsdzēsības autocisternai. Tāda pagaidām Latvijā vēl nav neviena. Uz novembra mēnesi mums tās pirmās parādīsies ar pietiekami lielu ūdens daudzumu, lielu caurgājamību. Un taisni tādu, kā tādām, teiksim, kā Ērgļiem, tādām mazākam apdzīvotām vietām, kur ļoti daudz arī ir netālu ir lauki, kur bieži vien ir dubļaini ceļi, kur bieži vien ir piesniguši ceļi un dažādi, lai vienmēr mēs spētu maksimāli īsā laikā un aizvien kvalitīvi sniegt šo savu palīdzību iedzīvotājiem, kur to tajā brīdī gāja ļoti. Un šeit pieminams stāsts no Gulbenes puses, kur kokapstrādes un mēbeļa ražošanas uzņēmuma vajadzībām iegādātā ugunsdzēsības autocisterna jau 4 gadus regulāri steidzas palīgā glābējiem, netaupot ne savu laiku, ne līdzekļus. Saņemot pateicību par personīgo ieguldījumu, Uldis Misiņš ir pieticīgs un laurus atdot savai komandai. Ir laba komanda, ir labi cilvēki, kas neatsaka. Es jau kā vadītājs mājā guļu un es nemaz nezinu, es no rīta atbraucu uz darbu un man noziņo, mēs nakti atkal bijām. Šeit īpaši tiek uzteikts Kristaps Roziņš, kura vadībā arī notiek šis brīvprātīgais darbs. Katru gadu ir kādas pāris reizes, kur mēs braucam un palīdzam. Tāpat valsts mežu dienestam palīdzam vismaz ūdeni pievest, par cik mums ir liela mašīna, nevaram iebraukt mežā. Arī apkārtējā Lizumam pagastā, kas ir ugunsgrēki. Mēs tur visur vienmēr esam klāt. Līdz tek uz tam pateicību par nozīmīgu ieguldījumu ugunsdzēsības attīstības veicināšanā un vairāk kā 20 gadus ilgu darbu ar jaunatni, saņēma Rūjienas vidusskolas skolotāja Linda Čākure. Mēs vienmēr esam augstu godājuši darbu ar jaunajiem ugunsdzēsējiem, ar jaunatni. Līdz tek uz izbraukumiem un citām lietām, kas ir saistīts ar ugunsdrošību, esam strādājuši ar jauniešiem. Gan ugunsdzēsības sportā, gan īstenībā mācījuši viņiem visādas teorētiskas zināšanas, praktiskas lietas, kā izvairīties no nelaimēm un kā rīkoties, ja notikusi viņa. Vēl ir vēl viena lietiņa, kas ir tas pienesums. Ļoti daudz no viņiem izvēlas savu dzīvi saistīt ar glābšanas dienestu, jo pie mums ir izauguši ļoti daudz ugunsdzēsēji glābēji. Savukārt vadība aizvadīto periodu Vidzemē kopumā vērtē kā veiksmīgu, īpaši akcentējot jauno depo celtniecību Ērgļos, Apē un Smiltenē. Viss šie te gadījumi bija tādi, jūs paši, ja pirms tam bijāt šeit, redzējāt Ērgļos iepriekšējo ēku, kur labu brīdi bija slēgta, kur neatradās paši ugunsdzēsēji glābēji, viņi kļuva jau bīstami viņiem pašiem, tad šobrīd tiešām ir liels prieks par šīm telpām un arī tehniskā ziņā visu tādās normu robežās mēs ejam uz priekšu. Tas pats attiecināms arī uz darba vietām, jo ņemot vērā rindas un konkursus, jaušams, ka ugunsdzēsēji profesija iemantojusi prestižu un pieprasījumu. Mēs tiešām šobrīd esam priecīgi, jo mēs varam izvēlēties tiešām pašus labākos šobrīd. Un tādas problēmas mums sākās tad, kad ir vajadzīgs jau zinām pieredze. Būtībā mums grūtāk iet ar virsniekšstatiem, kur ir vajadzīga kā izglītība, pieredze un arī vēlme un varēšana to darīt. Taču jaunā paudze ir, un arī šobrīd svinīgajā pasākumā tika nodoti vairāki zvērsti gatavībā kalpot Latvijai. Sajūtas lielisks, tika nodoti zvērsts, kad darbs atbildīgs, bīstams, tajā pašā laikā es to vēlos. Iepriekš dienēju gadu nodienēju NBS-ā, un pa pametu dienestu, bet tad bija tā iespēja tagad pievienoties ugunsdzēsējiem, un tad es izdomāju, ka gribu. Piesaista tā vīrišķība? Jā, varētu teikt, jā.
Savukārt augstāko apbalvojumu pirmstermiņa paaugstinājumu dienesta pakāpē saņēma Valkas daļas nodaļas komandieris Kaspars Kalniets. Lepns par savu darbu. Prieks strādāt. Bet ir taču bīstami? Ir bīstami, protams. Ir situācijas, kad ir ļoti bīstami. Nu, darbam ir jāpatīk šitam. Nu, spēcīgam ir jābūt. Jo darbs nav viegls fiziskam, fiziski spēcīgam jābūt. Atbildības sajūtai noteikti. Un raudzīgam ar kolēģiem. Un tiesa dienestā kolēģi kļūst par otru ģimeni, jo summējot 4 gadu periodu sanāk, ka kopā tiek pavadīts vesels gads.